teātris ZIP piedāvā. Režisors Alvis Hermanis aicina atcerēties, no kurienes mēs nākam. Kas tad ir mana dzimtene? Jaunā Rīgas teātra studijas audzēkņi jauneklīgā izrādē pēc Jāņa Akurātera stāsta motīviem Kalpa zēna vasara. Sākums. Ņem minu un dejoju kāpuls. Saldē saldes zēna asins un es esmu kvietis kā manis. Pirms izrādes saruna ar režisoru Alvi Hermani un jauno aktieri Gardu Lapošku. 13. novembrī 8:55 vakarā LTV1 un replay.lv. Teātris iedvesmo Borisa un Ināras Tetereu fonds.